Labdien visiem! Mani sauc Jaroslavs un es sveicinu jūs lektorium 2. raidījumā. Šodien pie mums viesos ir Marija Grušinska, kas ir topošā psiholoģijas un psihoterapijas studente. Sveiki, Marija! Sveiks, Jaroslavs! Šodien mēs gribam parunāt par izvēles grūtībām. Tas ir ļoti interesants temats, par ko var daudz ko pateikt, bet sākumā es gribēju tev pajautāt, kāpēc šī tēma ir svarīga tev? Zini kā, īstenībā es taisījos rakstīt savu kursa darbu Latvijas Universitāte tieši par šo tematu. Un man tas tik aizrauja, ka es sāku diskutēt par šo ar saviem draugiem, ar rādiem. Un izrādījās, ka gandrīz katrs no paziņām sastopās ar kaut kādām grūtībām saistībā ar izvēli. Un es saprotu, ka šeit kaut kam ir jābūt, tur jārokas dziļāk. Un tā arī tiku līdz šim tematam. Jā, protams, katrs no mums pieņem lēmumus, risina jautājumus, un tas noteikti ir kaut kas, ko arī pēta psihologi, jo tas ir svarīgi ikdienas dzīvē, un reizēm tas mums arī kaut kā attur mūs no tās dzīves, teiksim, plūšanas. Ja? Un kā tu domā, kā šīs izvēles grūtības izpaužas mūsu ikdienā, un cik bieži mēs varam sastapties vispār ar tādām grūtībām? Zini kā, ASV Universitāte, neatceros īsti kurā gadā, bet tika veikts viens pētījums attiecībā uz izvēlēm, lēmumu pieņemšanu, cik dienā aptuveni cilvēks pieņem kaut kādus lēmumus. Un cik tad tas ir? Tur viņi mēģināja apsvērt, cik daudz lēmumus izvēles, un saka ar to visvienkāršāku principu, ja? Ar izvēlēm, kas ir saistītas ar ēdināšanu, ar pārtiku. Vai ne ikdienas lietas? Jā, tieši tā. Jā, uzvilkt drēbes, apēst. Jā. Neteikšu maz svarīgāko, bet ar tādam kā triviālam. Triviāls, bet tomēr izvēles, ko vilkt mugurā. Es domāju, tas ir aktuāli daudziem cilvēkiem. Un viņu sākotnējais apsvērums bija, ka cilvēks pieņem aptuveni 15 lēmumus attiecībā uz pārtiku, uz ēdināšanu. Bet iedomājies, viņu pētījumā rezultātā viņi konstatē, ka tikai ar pārtiku cilvēks pieņem aptuveni 226 lēmumus dienā. Tas jau izklausās vairāk. Teiksim, man tuvāks cipars, jo 15 izklausās kaut kā maz, jo es arī gatavojot ēdienu, varbūt pusdienām, es skatos tā gurķis vai tomāts, sāls vai pipars, cept vai vārīt, un teiksim, tās izvēles, viņas sakrājas diezgan lielā daudzumā. Jā, tieši tā, šķivja vai porcijas izmērs. Vai ne? Arī. Un no šī rezultāta viņi atvasināja to milzīgu skaitli, 35,000 lēmumi ikdienā. Un tie, kā mēs jau diskutējam un minējam par to, kā ir arī triviāli lēmumi, kaut kādas vienkāršākas lietas, ko vilkt mugurā, tieši to. Vai pat kā sastādīt kādu teikumu. Tas arī ir izvēle, kas sastādīt tos vārdus teikumā, kā veidot to teikumu. Bet, protams, tajā skaitā ir arī sarežģīti lēmumi, kaut kādi nopietnākas izvēles. Tā kā aptuveni 35,000 dienā, tas arī. Tas izklausās daudz, un es vispār brīnos, kā mēs tiekam ar to galā. Un šeit man būtu interesanti uzzināt no tevis, kādas psiholoģiskās vai kognitīvās nianses aspekti ietekmē šo lēmumu pieņemšanu, un kas šeit var būt tāds svarīgs, uz ko mums būtu interesanti paspīdināt gaismu un varbūt parunāt.
Tieši tā, kā tu saki, mūsu izvēle, tas grūtības, pareizāk sakot, ietekmē gan kognitīvi kaut kādi aspekti, gan arī mūsu uzvedības aspekti. No tā var skatīties arī no klīniskas skatu punkta. Piemēram, no klīniskas skatu punkta tas varētu izklausīties kā simptoms. Jo, teiksim, depresijas gadījumā, trauksmes gadījumā, obsesīvu-kompulsīvās traucības gadījumā, tā ir nespēja pieņemt to lēmumu. Es domāju, es savā dzīves gaitā biju redzējis vairākus piemērus, kad cilvēki ir tādā depresīvā nomāktā stāvoklī, un viņiem tiešām ir grūtības pieņemt lēmumu un vienkārši pat parūpēties par sevi. Un tas ir tāds, teiksim, tas, kas man liek apstiprināt domu, ka depresija ir tiešām 21. gadsimta ievērojami svarīga slimība. Depresija taču ir slimība, vai ne? Tā ir slimība. Jā, tad pareizi pateica. Jo tā klasifikācija arī mainās un bet atgriežoties pie lēmumu pieņemšanas, mums ir, protams, klīniskie gadījumi, un kad ir klīniskais gadījums, tad vislabāk cilvēkam griezties pie profesionāli, un varbūt tur būs korekcija ar kaut kādām zālēm, bet arī ar terapiju. Bet, teiksim, ja mēs ņemam vērā, vidējo cilvēku, kuram nav izteiktas depresija, izņemot, protams, kaut kādu ziemas vai rudens depresiju, tā kā mums visiem mēs būtu nedaudz kaut kāda tāds skumjumiņš, bet, teiksim, standarta cilvēkam, ja tāds vispār eksistē, protams, kādas viņam var būt grūtības pieņemt kaut kādus lēmumus ikdienā? Ko viņš sastopas? Teiksim, no behaviorālās skatu punktā tas varētu būt pārslodze ar visvisādām alternatīvām, izvēles alternatīvām. Un tas ir tāds pirmais, ko es gribēju pieminēt, izvēles grūtības aspekts, tas ir izvēles paralīze. Vienkāršāk sakot, tās ir tik daudz to iespēju, to alternatīvu, ka tu vari pazaudēties un nezini, ko īsti tu gribi, ko tu vēlējies izvēlēties. Labs piemērs īstenībā, es domāju, ka tev tas ir pazīstams, teiksim, brīvdienas vakarā, tu vēlējies kaut ko apskatīties, kādu filmu izvēlēties un milzīgs, vienkārši tik daudz to piedāvājumu, ka tu nezini, ko tieši tu gribi izvēlēties, jo tu arī nezini, kādas sekas būs no šīs izvēles, bet jau gribas, ir kaut kāda sagaidas. Tāpēc es parasti neskatos. Ja man neiesaka draugi, ka šī firma ir ļoti laba, es apvaicējos parasti par ko tā ir, lai tur nebūtu arī kaut kāda nepatīkama pārsteiguma. Temats interesē, labi, noskatīšos. Tā parasti es daru, jo, kad es ieeju kaut kādas, filmu databāzē kaut kādā online un man gribās tiešām izvēlēties kādu vienu, tad es pilnīgi nogrimstu izvēlē, jo tur ir visas tās afišas izskatās tik burvīgi, tik vilinoši, un izvēlēties vienu, nezinot, ļoti grūti. Var mēģināt kaut kā pēc reitinga skatīties, bet tas arī īsti nepalīdz, jo varbūt... Tas ir mūsdienu grūtība, jo šo izvēlu ir tik daudz. Starp citu, 2000. gadā ASV lielveikalos tika taisīts interesants eksperiments. Apmeklētājiem deva degustēt, pagaršot ievarījumu. Un viena dienā viņiem deva stāvēta stends ar ievarījumu izvēli. Viena diena bija piedāvāt 26 garšas, cita diena tikai 6. Un kāds bija iznākums? Rezultāti ir tādi, ka tā ir pirmā diena, kad 26 izvēles bija. Tas ļoti pievelka uzmanību. Protams, tāds plašums, degustācija, visu var pagaršot. Un cilvēki nāca un garšoja. Viņiem arī pēc tas degustācijas tika piedāvāts nopirkt kādu burciņu, bet rezultāts bija tas, ka viņi pagaršoja un nevarēja izvēlēties.
60% no apmeklētājiem nāca garšot, bet tikai 3% no tiem pirka to jau arī. Spēja izlemt tomēr, kurš veids viņiem vairāk garšo, ja? Jā, turpretī bija tā diena, kur piedāvāja 6 tikai veidus. Un pienāca pagaršot 40% cilvēki, tie apmeklētāji. Mazāk, jā, salīdzinoši mazāk, jā. Bet pirka 30% apmeklētāji. To būtu jānoklausās varbūt mūsu lielveikalu vadītājiem un drusciņi arī jāsamazina veikalu kaut kā, tā kā plašuma, kaut kā diapazonu un varbūt tas tomēr, samazinās apmeklētāju skaitu, bet palielinās peļņu. Un mums kā patērētājiem tas palīdzēs vienkārši izvēlēties. Jo, kad veikalā arī tāpat ievārījumi vai jebkāda cita prece, viņi ir tik daudz veidu, un ja tā prece ir varbūt kaut kas tāds nesvarīgs, es nezinu, tur ziepes virtuvē, vai trauku mazgāšanas līdzeklis, es parasti pērku lētāko vienkārši un viss. Bet, ja tā ir svarīga lieta, tad ir tik grūti izvēlēties kaut ko patiešo labu un svarīgu sev, ja tev ir 20 un pāri un vairāk izvēļu varianti. Jā, tas ir tāds klasisks piemērs izvēles grūtībām, tā kā šī izvēles paralīze. Es skatījos nesen vienu video, kur bija minēta izvēles paralīze sakarā ar džinsiem. Jā, es domāju, tu arī redzēji to video. Šaubos, bet varbūt. Labāk uzklausīt. Jā, tur ir tāds lektors Bārijs Švārds, un viņš runā par to, kad veikalos ir pārāk liela izvēle ar dažādiem modeļiem, tad viņu skatījumā cilvēks, kad izvēlās sev pašu labāko modeli, vienalga aiziet prom ar sajūtu, ka varētu būt, ka viņš kādu neapskatījās un ka bija vēl labāka izvēle. Tad, tas varētu rast arī tādu papildus trauksmi vai bailes par to, ka bija vēl labāka izvēle. Un zini, tas principā ir viens cits tāds sarežģījums izvēlei. Tā ir tā kognitīva disonance, jo mēs nopirkam tos džinsus, bet mēs it kā neesam apmierināti, jo mēs palaidām garam vēl kādas citas iespējas, kādas citas alternatīvas, un varbūt cita veikala ir tieši labāks variants priekš mums. Kas mums vairāk patīk. Jā, es tieši par to domāju. Man arī, kad ir vajadzība izvēlēties kaut kādu tādu, teiksim, preci, kurai jābūt gan izskatīgai, gan funkcionālai, gan vēl kaut kas, varbūt interjeram, lai tur labi izskatās un lai arī nebūtu pārāk dārgi. Tas izskata visas iespējamās kombinācijas un variantus. Un galu gadījumā pašā galā, kad jau es pieņemu lēmumu un liekas, bet varbūt tas nebija pats labākais, varbūt es kaut ko palaidu garām, varbūt bija kaut kur vēl jāapskatās citā veikalā vai jāpajautā draugiem vai kaut kā tā, vai arī vispār nevajadzēja to pirkt. Man ir tik daudz apsvērumu un tā tiešām, tāda savā ziņā tā ir disonance, ja es it kā izpildīju to, ko es gribēju, es dabūju preci, es izpildīju kaut kādu savu iekšējo uzdevumu par to, ka tā funkcija ir atbilstoša un tā tālāk, bet rezultātā reizēm ir tik daudz šaubu, ka es vairāk nevis priecājos par to, ka man ir kaut kāda jauna forša manta, kas tiešām atbilst un kas pilda savu funkciju, bet pārdzīvoju par to, vai man vajadzēja, vai nevajadzēja, un vai varbūt kaut kur bija labāk. Bet iedomājies, tu tagad domā un runā par džinsiem, bet ja tas ir dzīves izvēle, ja tas ir profesijas izvēle, ja tas ir dzīves partnera izvēle, un jo sarežģītāka ir tā izvēle, jo nopietnāk šī disonance izpaužas, jo stiprāka tā grūtība ir. Kognitīva disonance izklausās kā kaut kas arī tāds plašs termins, kas varētu apzīmēt vairākas lietas. Un es dzirdēju, ka arī tāds saīsinājums, kurš ir pazīstams kā FOMO, jeb Fear of Missing Out, kas no angļu valodas tulkojas kā
bailes palaist kaut ko, nepiedalīties kaut kur. Un, jā, man ir interesanti, vai mūsdienu psiholoģija to pēta, vai arī tas ir tikai kaut kāds TikTok vai Instagram termins, un kā tas ir saistīts ar mūsu izvēles grūtībām? Zini, FOMO ir kognitīvas disonances paveids īstenībā. Oficiāli, ja? Nu, var tā teikt, jā. Okay. Jo tā ir tā paša disonance, bet jā, disonances gadījumā tu neesi apmierināts ar savu paveikto izvēli. Un arī raizies, un tev ir bāžas par tām alternatīvām, un tu vēlies varbūt kaut ko vēl, bet FOMO ir tas, ka tu esi gan apmierināts ar savu tekošo izvēli, bet tev negribās palaist tās pārējās alternatīvas. Nu, piemēram, tāds spilgtākais variants, kad pēc grūtas darba nedēļas tu gribi palikt mājās, izgulēties, bet tik daudz piedāvājumu, ko padarīt brīvdienas, kur aizbraukt, apmeklēt kaut kādu izstādi vai aiziet kopā ar draugiem kaut kur uz kādu džemu varbūt. Jā, un... Manā skatījumā tas nedaudz atgādina arī izvēles paralīzi, jo arī šeit ir tāds moments, ka ir daudz izvēles iespēju, un, protams, izvēloties vienu, mēs palaižam garām visas pārējās. Un varbūt šeit ir tā galvenā nianse tāda, ka mēs tiešām zaudējam tik daudz, jo, kad mēs vēl neesam pieņēmuši to lēmumu vai izvēli, mūsu priekšā ir viss spektrs ar izvēlēm. Aiziet tur, izdarīt to, vai vienkārši palikt mājās, un tas viss mums rada to brīvības sajūtu. Protams, jo izvēle daļai arī brīvības sastāvdaļa. Bet izvēloties vienu, mēs pa lielam atsakamies no visa cita. Principā no visa cita. Es bišķiņ tevi palabošu, jo izvēles paralīze tas tomēr ir bišķiņ atsevišķa opera. Jo tur notiek tāds aizsprosts cilvēkam. Viņš vienkārši nevar izvēlēties, un tad viņš neizvēlās. Un šeit ir vairāk par trauksmi, jā? Par FOMO tu FOMO, jā. Viņš jau ir izvēlējies, bet viņš grib arī pārējo. Viņš ir izvēlējies, bet tomēr viņam ir kaut kāda tāda, kaut kāda kasoša sajūta, ka kaut kas varbūt vajadzēja citur aiziet, jā? Jā, un zin kā, svarīgi ir tas arī, ka cilvēks vienmēr grib prognozēt kaut kādas savas izvēles sekas. Nu jā, vēlme kontrolēt apkārtējo pasauli, tas, protams, ir ļoti kārdinoši. Bet rodas arī jautājums, ko mēs gribam kontrolēt, un vai mēs pareizi novērtējam mūsu apkārtējo vidi, situāciju, un vai mūsu spriedums vispār ir korekts. Jo reizēm es, piemēram, jūtos tā, ka es gribu kaut ko nokontrolēt, bet izrādās, ka šis process neprasa kontroli. Un vienkārši mans skatījums uz kaut kādu lietu bija nepareizi. Man likās, man vajag investēt tur savu laiku un darbības. Bet izrādās, ka nē. Ka varbūt šajā gadījumā tieši ir kaut kāds vērtējuma nianse. Jā, tieši tas, ko gribēju teikt, uz tavam pārdomam ir neskaidri vērtēšanas kritēriji. Jo brīžiem cilvēks nevar izlemt, uz ko likt to uzsvaru, uz to emocionālo apmierinātību vai uz kaut kādu izdevību, materiālu izdevību. Jā, kaut kādu finansiālu, materiālu vai fizisku ieguvumu, jā. Jā, un tad vēl pastāv tādas lietas, kā cilvēkam, principā mums piemīt tādas domāšanas kļūdas, cognitive biases no angļu valodas. Un tas ir tādas neapzinātas lietas, ko mēs nevienmēr pamanām un nevienmēr varam to kontrolēt. Teiksim, viena no tādiem izklausās smieklīgi, bet nosaucas
statusa quo domāšanas kļūdā. Un tas nozīmē, ka cilvēkam ir noslēdze palikt tajos pašos apstākļos, izvēlēties to pašu ierasto jau, nevis kaut ko jauno, kam arī būtu labāks, nezinu, priekšroka, labākie apstākļi nosacījumi. Labs piemērs, starp citu, un es domāju, ka tu pazīsti arī tādu, kad zvana mobilo operatori un piedāvā pāriet no viena uz otru. Un, piemēram, tu maksā tik daudz, bet viņi piedāvā tev maksāt mazāk, un tu saki, ka nepaldies. Es gribu palikt pie sava, pat neizvērtēju tos labumus, ko viņi piedāvā. Bet, zini, manā gadījumā tas piemērs nestrādā, jo man zvanīja vairākas reizes. Es veltīju laiku, lai viņiem sniegtu visu nepieciešamo informāciju, atbildētu uz visiem jautājumiem, un galu galā viņi piedāvā man vēl dārgāku pakalpojumu. Tā kā viņa piedāvājums nekad neizrādās tik labs, kā viņi sākumā to sasola man. Tāpēc esmu nedaudz vīlies telefonu operatoru tādās kompaņās, ka viņi kaut ko piedāvā. Bet es pilnīgi atbalstu tavu, teiksim, ideju par to, ka statusu quo ļoti negribas mainīt. Un tas, manuprāt, ir saistīts ne tikai ar to, ka mums ir ieradumi, ka mēs esam komforta zonā, bet arī to, ka evolucionāri, kaut kur es to esmu dzirdējis, evolucionāri mūsu smadzenes mēģina ietaupīt resursus un ietaupīt tā kā domāšanas kapacitāti, kas pēc būtības ir resursi, cukurs, ko patērē mūsu smadzenes galvenokārt, lai veiktu savu darbību. Bet tieši izvēle un visas tas raizes par to izvēle un to daudzums, izvēles daudzums un tad tas grūtības, ar ko mēs sastapamies, rāda to iekšējo spriedzi, kas tā kā pasliktināt to visu situāciju. Jā, bet ko es gribēju teikt, ka mēs cīnāmies arī ar kaut ko, kas ir evolucionāri mūsu fizioloģijā ielikts, ka mēs mēģinam veidot paternus un pēc tam tos paternus atkārtot. Ja tie paterni ir īpaši mūs tā kā apmierina, vismaz kaut kādā pirmā skatījumā, tad turpinot šos paternus, mūsu smadzenes netērē liekos resursus tam, lai atkal izvērtētu šo scenāriju, vai viņš atbilst vai neatbilst, vai tas ir perfekts, vai tas nav perfekts. Tāpēc tas it kā mums fizioloģiski liek veidot automatismus un pieturēties pie automatismiem. Tajā video, ko es biju skatījies, bija minēta arī kaut kāda, šeit varu samelot. Labāk nemelo. Jā, bet es centīšos. Revolūcija, kas notika pārtikā, tam pirmatnējiem cilvēkiem, kad viņi sāka patērēt vairāk ogļhidrātus, un tad smadzenei palika vairāk iespējas apzināti domāt un kaut ko vērtēt, jo savādāk, kad smadzenēm arī ir resursi, kā mūsu ķermenim, tas ir cukurs. Un ja cukura daudzums pietrūkst, un ja pārtika nav pietiekoši sātīga, tad arī smadzenēm pietrūkst enerģijas. Un tajā brīdī izveidojās tas fizioloģiskais, teiksim, novirzījums uz to, lai veidot automatismu. Shortcuti, tieši tā. Bet tad, kad notika tā, teiksim, revolūcija un mūsu pirmstečiem palika tāda piekļuva lielākam ogļhidrātu daudzumam, tad attīstījās arī racionālā domāšana un attīstījās konstruktīvā situatīvā domāšana, kura pirms tam vecā nekur nepalīkā. Tāpat, zin kā, jaunas neironas saites viņas veidojas, bet vecas tāpat tas nekur nepaliek. Jā, un arī tā pati vecā, teiksim, tehnoloģija, kas tā kā veidot automatismus, arī mums nekur nepalika. Un tā mums tā kā ļoti samīļo mums un saka, ārpus no status quo, šeit jau ir tik labi, mēs tik daudz resursus ietaupīsim, ja paliksim šajā situācijā. Tas var būt tās bailes arī kaut ko mainīt. Bet zini, kā laba lieta ir tā, ka tas automatisms, par ko tu mini, tie ieradumi, principā tas arī ir mūsu izvēle, ja tā paskatīties atdalinājumā. Tu domā, automatisms ir mūsu izvēle? Tas ir ieradums.
Tas ir kaut kādas prasmes fiziskā līmenī vai mūsu pārliecības mentāla līmenī, ko mēs veidojam dzīves gaitā, un viņas palika automatizētas. Zemapziņā, jā, un taupa mums un mūsu smadzenēm to enerģiju. Jā. Bet tieši pieejot tam visam apzināti, pamanot to, izsekot kaut kādus kas to rādīja, mēs varam arī mainīt tos ieradumus. Jā, noteikti, un man liekas, mēs arī drīzumā par to parunāsim, ko mēs varam mainīt un kā mēs varam ietekmēt tos arī automatismus, vai ne? Gan. Jā, bet pirms tam es tomēr gribēju vēl apskatīt tādu diezgan nopietnu izvēles aspektu kā emocijas. Jo kaut gan racionāli mēs neesam, bet emocijas tomēr diriģē to visu mūsu pasakumu, ko mēs varam nosaukt par cilvēka būtību. Jā, un gan negatīvas emocijas, gan pozitīvas emocijas var ietekmēt mūsu izvēli, bet, piemēram, negatīvas, ja tas ir kaut kādas bailes, trauksme, agresija kaut kāda, neļauj mums izvērtēt visu to ainavu kopā, visu to bildi saredzēt, bet mēs fiksējamies uz kaut kādiem tādiem nepārāk labiem, negatīviem pārdzīvojumiem, un tāpēc mums rodas tādas šaubas par to izvēli, vai vajag to vispār darīt. Turpretī pozitīvas emocijas, kuras liek mums pārliecināties, varbūt pāri nepieciešamam mūsu izvēle. Un, piemēram, priekā gadījumā mēs varam ne līdz galam izvērtēt kaut ko, nesaskatīt to nopietnību visai situācijai un rīkoties aplamies, nezinu, kaut kā tā. Bet vai tu pieskaiti šeit arī mūsu iekšējo fizioloģisko hormonālo iedarbību? Jo, kad mēs esam priecīgi, parasti mūs pārņem tā sauktie laimes hormoni. Bet, kad mēs esam bailēs vai stresa situācijā, mums attiecīgi ir stresa hormoni, baiļu hormoni un tālāk. Un, ja teiksim, 20. gadsimta sākumā farmakoloģijas pirmsākumos tika veidoti eksperimenti, kur cilvēkiem inicēja šos hormonus, viens no tiem var būt adrenalīns, un tas pilnīgi maina mūsu uzvedību, jo tas ir tāds fizisks, ķīmisks stimuls, kuru mēs arī nevaram pretoties. Lai cik apzināti mēs nebūtu, mēs nevaram pretoties anestēzijai, mēs nevaram pretoties citām zālēm, kas iedarbojas arī uz mūsu fizioloģiju. Un mēs esam tādā ziņā kā iestrostot šajā ķermenī, kur ir tas apzinātais, mūsu zemapziņa un mūsu fiziskais, kas arī diktē, ko mēs jūtam emociju gadījumā, un kā mēs rīkojamies izvēles gadījumā. Par ko es arī minēju, par to, ka tas emocijas un pirms emocijas ir tie fizikālie procesi, tie hormoni, to iedarbē, diriģē to visu pasakumu, kas saucas cilvēku būtību. Un ne tik sen esam runājuši ar vienu draudzeni par dopamīna ietekmi uz mūsu izvēles, starp citu, jo dopamīns regulē to, tā teikt, apbalvojumu. Es atvainojos. Jā, jo dopamīns regulē to mūsu apbalvojumu sistēmu. Un pēc kaut kādas cilvēka cilvēka dzīves vēstures, jo, ja viņš ir veicis kaut kādus labus izvēles priekš viņam, tad dopamīns paceļas un viss kārtībā, un viņš turpina rīkoties tā tālāk. Bet, ja
viņa izvēles rezultātā noticis kaut kas nepatikams, tad dopamīns arī regulē un pasaka uz priekšu, ka šitā vairs nevajag. Apbalvojums nebūs. Un tāpēc mēs tiecamies atkārtot tās rīcības, kuras mums nes vairāk laimes sajūtu, un mēs tiešām diezgan loģiski mēģinam izvairīties no tām situācijām un tādām izvēles sekām, kas mums nes negatīvo, kaut kādu, kā tu pieminēji, negatīvas emocijas. Un šajā sakarā ir interesanti varbūt ieskatīties tajā, kā mēs vērtējam šīs emocijas. Ja mēs vērtējam emocijas negatīvi, tad, protams, mēs atturēsimies no bailēm, piemēram, bet tie, kas ir asu sajūtu un emociju teiksim, cilvēki, kas to meklē, kaut kāds adrenaline junkies, kā angliski sakot, tie, kas, nezinu, lec ar izplatņiem vai rāpjās uz kaut kādiem torņiem, viņiem tās bailes tiešām ir savādākas, jo bailes viņi transformē par pozitīvu enerģiju un pozitīvu rezultātu. Un šeit varbūt nav tik viennozīmīgi, ka ir kaut kas negatīvs vai pozitīvs. Tomēr tā ir mūsu uztvere, kas transformē to vienā vai otrā grozā. Ja pieņemsim, ja tie ir divi pozitīvs un negatīvs. Atbildot tev uz šo teicienu, man gribētos pateikt, ka tas tomēr kaut kāds kultūrāls varbūt aspekts, kultūrāls un vides aspekts, jo tā apkārtējā vide iemāca mums, kā rīkoties ar mūsu emocijām, kā reaģēt uz kaut ko, bet īstenībā, jā, tev patiesība, ka emocijas nav sliktas, ne vienas, ne otras. Viņas vienkārši ir tādas, kādas viņas ir. Un ja iemācīties viņus atpazīt, nevis apspiest, bet tieši pārvaldīt un regulēt kaut kādā veidā un apzināti ar tiem rīkoties, tad tie varētu būt arī kā palīdzēji. Tieši tā, tieši to es arī domāju. Un ko tu pieminēji, tas ļoti interesanti par to kultūru un sabiedrību, kas tas ir. Es to varētu pateikt, dēvēt par kolektīvo neapzināto. Jo tas ir arī automatisms, bet kurš ir lielākā kaut kādā līmenī. Kas nav individa automātisms un status quo, bet ir tas, kas ir kultūras vidē, kolektīvā. Tas ir ļoti interesanti. Jā, tas ir tāds cits atsevišķs lauciņš izpētē īstenībā. Jā, un arī šeit var kaut kā konstruktīvi uz to skatīties un noraidīt kaut kādus kultūras, jeb vides, jeb kolektīvos, teiksim, aizspriedumus. Jā, tieši tā. Statusus quo un citas kaut kādas pieņemtās. Jā, principā mēs pamazam pietuvināmies tikam līdz tam, kā mēs varam rīkoties ar tam grūtībām, izvēles grūtībām. Viena no tādiem risinājumiem, varbūt tieši no manas pieredzes, ir pamanīt tās emocijas, pamanīt tos kardziņos. Jo viņi, kā es jau minēju, kā karodziņi, viņi norāda uz to alternatīvu vai to izvēles nopietnību priekš manis. Cik tas svarīgs ir priekš manis. Tev ir zaļi un sarkani karodziņi? Nē, visādas krāsas. Okay. Bet viņi vienkārši pasaules, šīs laikam būs svarīgs, tāpēc apzinātāk jāpieeja tai izvēlei. Un tādā momentā es tā kā vēros pie savam sajūtam, savam emocijām, savam vērtībām, mēģinu saklausīt sevi un arī rīkoties no tā, veikt savu izvēli, tā kā ņemot vērā šo visu emocionālo un vērtību aspektu. Bet, kad izvēle ir patiešām grūta un visi karodziņi ir gaisā, ka tev ir jāizvēlās, tu arī minēji piemēru, ka tas var būt dzīves partneris vai karjeras aspekts, vai es kaut kur internetā redzēju par grūtībām, kad vajag imigrēt uz citu valsti un tev it kā ir iespēja Eiropā tur izvēlēties gandrīz vai jebkuru valsti, un tu domā, cik liela ir šī izvēle. Un, kā tu tiec galā ar lielām izvēlēm? Kā tu pārvari visu to
Tur ir tik daudz, un arī uztraukumu ir tik daudz. Kā tu ar tiem tiekts galā? Zini, ka man te gribas atsaukties uz vienas behaviorālas pētnieces teoriju. Ir tāda Noa Walša, un viņa it kā izstrādāja, piedāvāja tādu stratēģiju. Pirmais ir tāds reframings. Pārvērtēt to situāciju, izvērtēt savādāk. Varbūt nepieķerties pie visā reizē, bet sadalīt to ziloni gabaliņos un izvēlēties kaut kādus svarīgākus 3 no tiem un sākumā tikt galā ar tiem, un tad pēc tam varbūt tikt galā ar to pārējo. Varbūt tev ir kāds labs piemērs? Noteikti par kaut kādu darbu rakstīšanu, jo ar to pašu kursa darbu īstenībā tik daudz kas aizrauj, un gribas gan par šo rakstīt, gan par šo. Un temats ir tik interesants, un no visām pusēm var apskatīties. Bet jāsāk. Ar kaut ko ir jāsāk. Pirmais solis ir jāspēr. Jādabū kaut kādus 3 svarīgākus teicienus vai teorijas, hipotēzes, no kā uzsākt to kustību. Un tā mazam aizies. Otra lieta, ko Noa Walša piedāvāja, viņa piedāvāja vizualizāciju. Tā kā tu vari, tev priekšā ir kaut kāda izvēle, un tu vari vizualizēt sevi pēc šīs izvēles. Kā tu jūtīsies, kas tev dzīve mainīsies vai nemainīsies, kas notiks ar tevi. Un tas palīdzēs kaut kā salikt tas prioritātes, izjust tas prioritātes, kas tev vairāk svarīgs. Es savā gadījumā nezināju, kā šī teorija saucās un vai tā vispār ir teorija, bet dzīves gaitā kaut kā tiešām atradu sev to paņēmienu, kā tikt galā ar smagām, grūtām tēmām, jautājumiem un rīcībām. Kad es tiešām arī sadalu pēc punktiem, bet es to saucu sarakstīt pēc punktiem. Un parasti izvēlos pašus pēc tam. Es sarakstu visus punktus, kas ir svarīgi man šajā izvēlē. Pēc tam es izdalu pašus svarīgākos un mēģinu arī iztēloties. Piemēram, nesen es biju tādā posmā, kad es biju meklējis savu dzīvokli, un tad es mēģināju iztēloties, kā es jūtīšos tajā vai citā rajonā vai dzīvoklī, ko es gribu, vai man tiešām gribās, lai man tur, no pasakas deg kaut kāds kamīns, vai arī man gribās, lai man vienkārši būtu mīgs dīvāns un ar to man pietiek. Kas ir tas svarīgākais, kas priekš manis ir būtisks? Un tas ievērojami palīdzēja man tiešām veikt šo izvēli, ar kuru es tagad esmu ļoti priecīgs un apmierināts. Un arī, manuprāt, šis te paņēmiens, šī te metodika var būt ļoti, ļoti noderīga cilvēkiem. Tiešām samazināt līdz kaut kādam daudzumam, ko mēs varam apzināti apēst reizē. Ļoti labs piemērs, un pēc tam iztēloties sevi ar tām lietām kopā. Kā tev būtu braukt no cita rajona uz darbu vai blakus darbam dzīvot? Tas ir, man liekas, ļoti palīdz veikt tādas atrisināt šādas situācijas. Un ko es vēl piebildīšu, ka šajā tehnikā, jeb metodikā, es bieži vien mēģinu arī dekonstruēt savas bailes un dekonstruēt, jeb dekatastrofizēt negatīvu iznākumu. Ja es kļūdīšos, ja notiks kaut kas tāds, un man ļoti prasas tev uzreiz atbildēt. Lūdzu, es arī tieši biju gaidījis, ka tas man varbūt, tas ir svarīgs aspekts. Jo no savas pieredzes es tiku līdz tam ilgos gados meklējot. Nevajag tai izvēlei un tam lēmumam piešķirt tik daudz nopietnības, ka tas būtu līdz dzīves beigām. Jo viss, kas dzīve var mainīties,
Tu vari mainīt profesiju pēc 5 gadiem, vai tu vari pārvākties vispār kaut kur, nezinu, cita valstī Eiropā. Pieņemam Eiropā. Viss, kas var mainīties, tā kā, un dzīve nestāv uz vietas, tu arī nestāv uz vietas, tu attīsties, tu satiek jaunus cilvēkus, viss, kas var mainīties tava dzīvē. Līdz ar to nevajag tik nopietni attiekties pret to izvēli. Jā, es piekrītu, jo savādāk tā izvēle nekad mūs neapmierinās. Jā. Jo ja viņa būs tā super idejas statusā, tad super ideja pēc būtības arī nevar sasniegt. Jo tas tā kā kaut kas pilnvērtīgs, līdz kam mēs nevaram tikt. Ja? Un arī tu pieminēji, ka mūsu dzīves posmā daudz kas notiek un daudz kas mainās, un mainamies arī mēs. Un tas nozīmē, ka ja vienā brīdī mēs gribējām, nezinu, tur dzīvot vienā rajonā, tad pēc tam mēs gribam dzīvot varbūt vispār nevis pilsētā, bet laukos, jo mūsu dzīves prioritātes mainījās. Un ko tas nozīmē? Vai mūsu iepriekšējā izvēle bija nepareiza? Es domāju, nē, tā bija pilnīgi korekta un adekvāta tavai iepriekšējai versijai. Jā, ļoti, ļoti piekrītu tam. Jā. Vēl trešā lieta, ko Nola Volša piedāvāja savā stratēģijā, bija neattiekties pret to izvēli tik bināri. Ja tikai pastāv jaunē, darīšu, nedarīšu. Jāskatās plašāk uz to situāciju kopumā, jāpiemeklē kaut kādas variācijas. Varbūt var vienkārši pamēģināt. Jā, tas arī varētu palīdzēt. Starp citu, par dzīvokli runājot, man tiešām vienreiz bija piemērs, ka es pierunāju pārdevēju padzīvot viņu dzīvoklī 1 mēnesi, jo tur neviens nedzīvoja. Un, teiksim, kamēr tur tie dokumenti gatavojas un viss. Tādu test drive uztaisīt. Izjust. Galu galā mēs nenopirkām to dzīvokli. Tāpēc, ka tas test drives parādīja ļoti tādas negatīvas lietas, kas mums ļoti nepatika. Nianses, ko uzreiz nevar saredzēt. Bet tas tikai parāda, ka test drives ir ļoti vērtīga lieta, kā pieiet dzīves lēmumiem. Varbūt, ja mēs gribam karjeras lēmumu kaut kādu pieņemt, varbūt var iestāties tajā, nezinu, augstskolā vai darbā un vienkārši pabūt tur kaut kādu laiku un apskatīties, kā tur viss notiek. Tas ir, man liekas, ļoti vērtīgi. Es vēl gribu papildināt no savas puses, arī dēļ visādam izvēles grūtībām, beidzot tiku līdz šīm, tā teikt, atrisinājumam. Zinu, ka vienmēr ir kaut kādas šaubas par to, vai es būšu apmierināts ar savu izvēli nākotnē. Un tas brīžiem tā kā apgrūtina un nedod vispār izvēlēties. Un tiešām kaut kāds aizprast notiek, aizstraks. Un ļoti palīdz apskatīties uz savu iepriekšējo pieredzi un izvērtēt, izanalizēt tas varbūt arī sarežģītākas izvēles, ko tu esi veicis līdz šim, kā tu esi viņus veicis, cik tas tev laikā aizņem toreiz, kā tu jūties toreiz. Un tad apskatīties pēc tam retrospektīvi uz to rezultātu, vai tu biji apmierināts beigās ar to izvēli. Un ja tu esi pārliecināts, ka tu izvēlējies pareizi toreiz, tad tu vari sev uzticēties arī šoreiz. Jā, pilnīgi piekrītu. Es uz to arī reizēm nedaudz ar tādu jociņu skatos, ja es esmu dzīvs un vesels. Un, ja tad viss darīts pareizi. Jā, tas ir tā kā ļoti lielā skatījumā, protams, bet vēl drusciņ dziļāk skatoties, ja es esmu šajā brīdī apmierināts ar savu dzīvi, tā lielā, teiksim, plašā vērtējumā, tad mana metodika, kā pieņemt lēmumus un kā sevi virzīt dzīves plūsmā, kā peldēt dzīves upē, ir pareiza. Bet ja es sevi atrodu kaut kādā situācijā, ka man galīgi neapmierina, vai cilvēki man apkārt, vai vēl kaut kāda situācija, tad es domāju, varbūt ir jāieskatās tieši kaut kādās manās vērtībās un kaut kādā tādā
tādā nosacīt, nosauksim to par metodiku, kā es biju ticis līdz tai situācijai. Jā, jo tas parasti līdz kaut kādai situācijai noved nevis viens lēmums, bet lēmumu kopums. Jā. Jo, kā tu pieminēji pašā sākumā, mums ir vairāk tūkstoši mazu lēmumu, kas noved mums pie kaut kādas situācijas, kur varbūt kaut kas lielāks notiek. Un tā es mēģinu arī skatīties uz savu dzīvi, un ja viss apmierina, tad, nozīmē, ka lidojums notiek pēc grafika, viss kārtīgi. Jā. Zini, kā es vēl gribu pieminēt, ka izvēles grūtības, tas ir normāla lieta. Es gribu to destigmatizēt. Jā. Tas nav kaut kāds defekts. Mēs visi sastopamies dzīvē ar grūtībām, jebkādam. Un tieši tavas prasmes, spējas kaut kā apstāties, izvērtēt to situāciju, izvērtēt savas vērtības, kā tu arī minēji, savus iepriekšējos lēmumus. Iedot tev to iespēju uzticēties sev tajā izvēlē un arī izvēlēties apzinīgāk, pazemināt tos iekšējo spriedzi. Tā kā izelpa, ielpa, virzamies uz priekšu. Jā. Šeit es varbūt gribētu pieminēt vēl vienu nedaudz tādu filozofisku aspektu, ko es atrodu vai ievēroju tā kā priekš sevis. Ka ja izvēles, mums notiek daudz izvēļu un mums notiek dažādas situācijas. Un reizēm man šķiet, ka katra izvēle ir pilnīgi racionāla tajā konkrētajā mirklī un situācijā. Pieņemsim. Mums ir kaut kāda trauma no bērnības, ka, nezinu, mums neiedeva saldējumu kaut kādā ballītē. Visiem bērniem iedeva, mums neiedeva, mēs bijām bēdīgi un aizgājām raudāt. Ja? Un tad nākamajā dzīves kaut kādā līdzīgā situācijā mums jau ir tā emocija, mums ir tas kaut kāds, teiksim, mūsu smadzenes jau zina šo situāciju un atcerās to rezultātu, kas mums nepatika. Un nākamajā gadījumā, kad tas notiek kaut kāds automatisms, kuru mēs it kā paši nebijam ieprogrammējuši, un mēs redzam saldējumu, mēs vienkārši atņemam to. Vai kaut ko izdaram tādu, kas varbūt neatbilst mūsu vērtībām. Varbūt šis ir tāds drastisks piemērs, bet ar to es gribu pateikt to, ka arī tās lietas, kas mums nepatīk mūsu rīcībās, viņas joprojām ir loģiskas attiecībā uz mūsu iepriekšējo pieredzi. Jo mums visiem, protams, ir kaut kādas traumatiskas situācijas bijušas, traumatiskas epizodes, kaut kas mums nepatika. Kā psihologi bieži vien saka, ka jāskatās bērnībā un tur viss kaut kas notiek. Es, protams, jokoju. Bet mums tiešām ir tās nepatīkamās situācijas, kas mūs reizēm ievirza kaut kādos nākamajās auzās, kuras, protams, mēs gribam izvairīties, bet mēs tur joprojām tiekam. Un tad mēs, protams, sevi nosodam, ir kaut kāds, mēs vērtējam sevi, nosodam sevi un vēl kaut kas. Bet to var visu pieņemt, jo tā ir daļa no mūsu pieredzes, iepriekšējās pieredzes, kas mūs tur noved. Ko tu par to domā? Vai varbūt tikai man ir tāda aspekts, ko es pamanu? Es tev piekrītu, daļēji. Daļēji bišķiņ, jā. Lieta ir tā, ka mums ir kaut kāda, negribu tā teikt, bet nosaukšu labi, kaut kāda iepriekšējās pieredzes psiholoģiskā trauma. Vai kaut kāds aizsardzības paņēmiens, mehānisms. Tad viņš pasargāja mums toreiz, mūsu toreizējas versiju. Un mēs turpinājām mūsu dzīvi ar to iepriekšējo pieredzi. Un ja mums šobrīd tagad tas traucē, un mēs apzināmies, tad tiešām ar to
varētu kaut ko paskatīties, padarīt. Ja to var strādāt. Jā, ja tas netraucē, tad tā arī ir, tā arī jāturpinā. Un zinu, ka Sartram ir tāds labs teiciens. Nav svarīgi tas, ko ar mums izdarīja pagātne. Ir svarīgi tas, kā mēs rīkojamies ar to, kas ar mums izdarīja tagadne. Kā mēs rīkojamies tagadnē ar to, kas bija. Un tagadnē mēs apspriedām, ka ir paņēmieni, ka ir metodikas, kā mēs varam... Ir iespējas. Ir iespējas, jā, tas nav strupceļš. Noteikti, jebkura situācija ir atrisināma, jebkurā situācijā ir varianti, un jebkuru situāciju var virzīt tālāk, un tas nav punkts, tas ir tikai komats vai pat izsaukuma zīme, ja viss ir ļoti, ļoti pozitīvi. Jā, vēlos iedrošināt cilvēkus, lai viņi nebaidās un vienkārši varbūt vairāk, labāk izprot sevi, saprot kaut ko par sevi, un tas viņam atvieglos to dzīvi bišķiņā. Jā. Man tā liekas vismaz. Es šeit gribētu pielikt tādu lielu izsaukuma zīmi, ka tiešām viss būs labi un ļoti tādu pozitīvu, plašu, bet tiešām paņēmieni ir, strupceļa mums nav un var virzīties tālāk. Un, protams, tu studē psiholoģiju, psihoterapiju un, protams, šī profesija paliek arvien populārāka. Un, ja cilvēkiem ir nepieciešama palīdzība, viņi zina, ka var vērsties pie profesionāļiem vispār, kas spēj palīdzēt arī ar maziem lēmumiem, ar lieliem lēmumiem un vispār palīdzēt tikt galā un tikt tālāk un dzīvot priecīgu dzīvi. Jā, forši. Es domāju, ar to mēs arī pabeigsim šodienas sarunu. Un Marija, liels tev paldies, ka tu atnāc pie mums ciemos, dalījies ar savu informāciju, ar savām zināšanām. Paldies par ielūgumu. Jā, būsim priecīgi tevi redzēt vēlreiz. Paldies. Paldies.